Ieskatieties pulkstenī. Ir sācies pareizs laiks. Laiks vīriem. Labdien un sveiciens visiem no mums karavīriem, kurš šobrīd atrodas Afganistānā. Šeit ir aptuveni 20 mūsu karavīri izvietoti gan Mēmanā, gan Mazarī Šaripā, gan Kabulā, gan Kandahārā un tās apkārtnē. Ģenerālmajors Raimonds Grau 15. Martā šeit ir ieradies kopā ar vairāk augstāko Latvijas virsnieku delegāciju, lai novērtētu, kā šobrīd patiek situācija Afganistānā. Arī es esmu šeit un šeit arī bruņoto spēku pretinodaļas pārstāvs Andra Trau, tā kā pretīs vidīs notikumus, kad jūs varat lasīt un redzēt fotogrāfijas interneta vietnē Starks.lv. Raidījumam cizēt gatavosim vēl kādu laiku, pēc dienīt nobeigumu, jo iespēdu un notikumu, kuru sakalām, bet sakām ir daudz. Bet tagad par galvā. Kāds ir jūsu vizītes mērķis šeit, Afganistānā? Nu, jāsaka, tie ir divi lieli mēķi, divas lieli jautājumi, kurus gribu noskaidrot. Pirmais ir, protams, tikties ar karavīriem, runāt ar karavīriem un saprast mūsu gatavību, mūsu uzdevumu izpildes gaitu un pārnāt ar komandieriem. Un otrs, protams, mēs zinām šobrīd arī pēc Kardzē paziņojumiem, prezidenta Kardzē paziņojumiem, gan arī atbilstoši mūsu visu koalīcijas spēku plānam. Atstāt Afganistānu afgāņiem, tad man, protams, interesē īpaši tikšanās reizēs ar visu ISAF komandieriem vadību par plāniem un mūsu vienību uzdevumiem šajā sakarā. Vai tas nozīmē, ka pēc Kardzē paziņojumiem un pēc incidentiem, kas ir notikuši par to, ka koalīcijas karaspēkam varētu būt jāaiziet no šajienas ātrāk, vai tas kaut kā maina mūsu karavīru uzdevumus un atrašanās statusu vai situāciju šeit Afganistānā? Nē, šobrīd tas neliecina, ka būtu mainīsies mūsu uzdevumi, jo pamatā, protams, ka pēc šādiem ļoti traģiskiem un ļoti negatīviem notikumiem sekam ar emocionālu paziņojumu, bet jāskatās ir pašu afgāņu spēja pārņemt šo valsti. Viena lieta, ka mēs atstāsim varbūt pātrināt laika izpratni pusgadu, gadu ātrāk, bet jāskatās, vai paši afgāņi spēja savus uzdevumus, valstiskos uzdevumus pildīt. Un arī vakar apmeklējot afgāņu bāzi, tiekoties ar afgāņu ģenerāli, es pārliecinājos, ka tomēr ir vēl nepieciešams laiks, un tā ir viņa atziņa, ka vēl ir nepieciešams laiks, lai afgāņi paši pilnībā spētu kontrolēt un pildīt tos uzdevumus, kurus jāspēja pildīt neatkarīgas valsts bruņotiem spēkiem. Pašlaik Afganistānā atrodas gandrīz 200 karavīru. Pēc tās fakultatīvas daļas tā daudziem jau ir kāda no nākamajām. Otrā trešā un pārta septītā. Piemēram, vicsaržantam par Jānim Laikim. Bruņoto spēku komandieris karavīriem Nemunā pasniedz apbalvojumus. Viņi ir nopelnījuši gan par pabeigto šobrīd, gan par dalību jau vairākās misijās. Ģenerālmajors Grau uzsver, ka galvenais viņam atrodoties šeit Afganistānā ir satikties ar karavīriem un uzklausīt viņus. Tikšanās ar savstākā līmeņa komandieriem pēc Raimo Graubas vārdiem šeit Afganistānā ir svarīgi, taču nepieciešamības gadījumā spēt iespējams aizvietot ar telefonu paniem vai sarakstu internetu vidē. Galvenais ir tikt ar karavīriem. Tagad no sevis par iespējiem, kad atbraucām viņa īsti pavasars būs 16. Jau nākamajā dienā tuvu nulē un pēc tam tik pamatīgs, ka bija jāceļu lidmašīnu reisi. Miltārās bīstamības situācijas šeit nav vislabākā no tā, un kas jau ir bijusi, tomēr ir normāli. Jūs vēl zināt, kā ir pēc karavīriem šī uzteikta korām dedzināšana un nepamatot šausam gāju bojā tie lietīvotāji. Tas eskalē situāciju. Viņa nemiera mēmanu pārstūmā, bet tagad viss ir norīts. Mūsu karavīriem viss ir normāli. Tā bija pirmā informācija par šo ekspedīciju Afganistānā. Martā tā bija svētdiena. Noslēdzās Jaunsardes pirmā novada 4. Līmeņa testa nometne. 4. Līmenis ir augstākais. Šo novērtējumu var iegūt tikai tie, kas jau krietnu laiku ir bijuši Jaunsardzē, un kur zināšanu un praktisko iemaņu pūris ir liels, ja salīdzinām šīs spējas ar civilo cilvēku no ikdienas dzīves. Šie jaunieši ir arī pieauguši un gatavojas dzīvē būt patstāvīgi. 5. Un 14, 10. Piemēram, fizovērtēja, šaušanu,
un granātmešana, kad mezgli bija jāsien un pa virvēm jālien, un tad bija uguns un kustība. Nu, ja tā jūs pat par sevi vērtējat, tad tas tests bija smags īstenībā, no viņš tā prasa zināšanas pirms tam, lai būtu? Jā, protams, vajag to izturību un to motivāciju, ka tev jāiet, jāiet un nedrīkst apstāties. Un... Viss ir iepriekšējais, viss uznātais teorijas mācībās, viss tie paši striķi, ko mēs esam pielietojuši dažādās mācībās, laukaujas iemaņas. Teorijas zināšanas tās var iemācīties, bet ne tās, kas ir praktiski. Viss maskēšanās, roku signāli, viss tāds. Cik jūs sen esat jaunsardzē? Kurš 12 gadu vecuma, tā jau būs 6 gadi. Šajā nometnē, kas notika Dobelē, Zemesardzes 51. Bataljona teritorijā, piedalījās 68 jaunsargi plus 4 jaunsargi, kas palīdzēja saimniecības lietās. Testu kārtošana notika dažādās disciplīnās un kopējais augstākais punktu skaits bija 99,1. Kas ir tas, ko jūs esat sev iegūst kā cilvēks, nu, varbūt arī kā vīrietis, kā karavīrs? Lielā pieredze dzīvē dažādās situācijās, ko neapstūpst. Viss zin, ko, kas notiks, ko darīs. Neizpratnē. Ir daudz zināšanas par to, kas notiek un kas būs. Šī nometne un tests ir unikāli ar to, ka pirmo reizi 50 jaunieši brīvprātīgi iestājās zemesardzē. Tā ir pirmā reize, kad to dara tik masveidīgi, apmācīti un motivēti jaunieši. Uzņemoties zemesarga pienākumus! Un apzinoties atbildību! Un apzinoties atbildību! Savas tautas un likuma priekšā! Savas tautas un likuma priekšā! Zvēru! Zvēru! Būt uzticīgs Latvijas Republikai. Būt uzticīgs Latvijas Republikai. Tās satversmei un likumīgajai valdībai. Tās satversmei un likumīgajai valdībai. Vai tā ir pirmā reize, kad tik masveidīgi jaunsargi, labi vai tie, vai tur ir kāda mēneša nobīde vai kā, bet nu pēc tam, kad viņi ir beiguši savu jaunsargu. Viennozīmē jaunsardzē šī ir pirmā reize. Jo tekošie jaunsargi tekoši iestājās zemesardzē, bet šādu pasākumu notiktu bataljonu ietvaros, cik izteikuši vēlēšanos, un tad viņi bataljonu ietvaros viņu šo zvēras devu. Kad ir apkopot kopā tik daudz jauniešu, jauni no šīs nometnes tie ir 73% iestājās zemesardzē, tā ir pirmā reize. Gan jaunsardzes organizācijas vēsturē, gan arī zemesardzes. Tā ir vēlme to izdarīt. Godīgi runājot, tā ir vēl motivēt, jo mēs visi jaunsargi instruktori kā ir zemesargos. Visi ir savulaik devuši zemesardzes vērestu. Mēs pienācām pie tā secinājuma, ka nevajag taisīt nekādas pārāvumas. Ja viņi ir beiguši apmācību kursu, tas pats kolektīvs viņi aiziet zemesardzē. Un ir lietas, kas jādara, godīgi runājot, un šī lieta ir... Nu, nav tā kā drusku, tomēr tad varbūt piespiesti viņi tā, no tad tā kā... Viennozīmīgi nē, jo tāpat kā jaunsardze ir brīvprātības princips, tā arī zemesardze ir brīvprātības princips, un tās ir pirmkārt instruktori kā piemēri jaunsardzēm. Ja instruktori dara kvalitatīvu savu darbu un viņi ir redz arī zemesardze, un zemesardze ir lielākais atbalsts mūsu pusē, es varētu teikt tā, ka jebkurš bataljons vai novads var vēlēties tādu sadarbību, kā ir mūsu pusē. Starp gan novadu līmeņos, gan arī tieši bataljonu un instruktoru līmeņos. Un tie jaunsargi, viņi redz, un šī pārmantotība ir radusies pakāpeniski. Šī jaunsargu 4. Līmeņa testa nometne notika Zemesardzes 51. Bataljona teritorijā, kas atrodas Dobelē. Pirmajā novadā ietilps daļa Zemgales un Kurzeme. Arī 51. Zemesardzes bataljons savās rindās uzņēma jaunsardzē labi apmācītus karavīrus. Ļoti svarīgi, ka mums nāk jaunā maiņa, jo tie, kas iestājās tiešām pašā sākumā zemesardzē, mēs tomēr novecojam un ir cits laikmets arī domāšana vajadzīga jauna. Līdz ar to tiešām tas ir ļoti svarīgi, lai mūsu rindas papildinātu tieši jaunie zemesargi un jauni zemesargi. Tas, ka viņi bijuši jaunsardzē, tas ir ļoti no svaru, jo viņi ir sagatavoti, viņi ir gatavi stāties ierindā, viņi ir gatavi pildīt uzdevumus jau pirmos.
Šobrīd Afganistānā ir ap 200 Latvijas karavīru. Pamat kontingents ir Meimanā un pēc dažiem mēnešiem notiks kārtējā rotācija, jeb karavīru maiņa. Pašlaik pirmā kaimnieku bataljona karavīri, kuri būs skaitliski lielāko mūsu strēlnieku vienību sastāvā, gatavojas veikt savus pienākumus. Mēs pašlaik esam vienā no apmācības posmiem, kas saistīts ar kaujas šaušanu, un tas notiek kādažu poligonā. Atgādināšu, ka mācībās tiek lietota kaujas munīcija. Situācijas, kas tiek izspēlētas, ir maksimāli pietuvinātas tām, kas var būt Afganistānā. Šīs dienas uzdevums ir izveidot uguns atbalsta pozīcijas, trenēt šo pašu uguns atbalsta pozīciju ieņemšanu, mērķu identifikāciju, mērķu norādi, mērķu sadalu un pats galvenais, protams, mērķu satriekšanu vidējās un tālās distancēs. Šo kaujas rotu gatavo, jeb uzrauga un sniedz padomus, apmāca. Otrā kaimnieka bataljona virsnieki, kas pirms Ziemassvētkiem atgriezās no Afganistānas. Par kauju no stacionāras pozīcijas viņi saka to, ka pozīcijai jābūt nocietinātai tā, lai nekādos apstākļos nebūtu jāatkāpjas. Īstenībā tā ir kā cietoksnis, kuru nevar ieņemt. Katrai nodaļai ir savs sektors, kuru tā uzmana. Bet, ja pretinieks uzbrūk blakus nodaļas sektorā, visiem jābūt gataviem atklāt uguni pa pretinieku. Šī taktika esot efektīva un tāpat nav mūsu darbības noslēpums. Aizsargājoties, jeb esot stacionārās pozīcijās, tā dar visi, tikai jāprot savus pienākumus izdarīt profesionāli. Taktika ir, ka mēs mēģinām to darīt paralēli un negaidīti tādējādi liedzot pretiniekam noteikt precīzi mūsu atrašanās vietu. Visas šīs pašas darbības kaujas vienībai jāprot veikt arī nakts laikā. Un te nozīmīgs atbalsts ir nakts redzamības ierīcēm. Un mēs nedaudz varam paskatīties uz šo kauju, kā tā izskatās infrasarkanajos staros. Mēs dodamies starptautiskajā operācijā Afganistānā kā manevru rota. Un ja mēs esam nostabilizējušies pozīcijās, tad mēs ir jābūt ļoti sliktiem apstākļiem, lai mēs viņus pamestu. Mums ir jārada iespējas par manevru rota, ka mēs neatkāpjamies. Un tieši tā mēs esam tas pierti kulaks, un tur ir jābūt ļoti lielam izaicinājumam, lai mēs atkāptos. Šīs mācību kaujas laikā kainieku vienības abruņojumā jūs redzējāt Karl Gustav granātu metēju. Tas ir ražots Zviedrijā. Daudz funkcionālais ierocis. Granātu šāvējs Karl Gustav. Kalibrs viņam 84 mm. Svars aptuveni 12-13 kg, ja, atkarīgs no komplektācijas. Viņš ir pārlādējams. Mēs varam ar viņu, teiksim, iznīcināt tehniku, kaujas tehniku, kā arī dzīvo spēku pretnieku. Kaujas lādiņa viena, šķīra prettanku lādiņi. Ja? Visāda veida ir dubultie, kas ir paredzēti smagāk, teiksim, biezāk bruņa iznīcināšanai. Reaktīvām bruņām arī? Ne gluži reaktīvi, tas ir saucās dinamiska bruņa, ja? Jā, bet arī viņu ar vienu tandēm lādiņu arī ar to iznīcināt varam. Arī ir parasti kumulatīvi lādiņi, kā arī dubultās iedarbības lādiņi, kas ir darbojas kā vieglais kumulatīvais, kā arī, teiksim, tā sienas caursišanai. Tas ir, kas attiecas uz pret nocietinājumā lādiņiem. Arī ir viņam ir pret dzīvespēku lādiņi. Tas, tieši tā. Ja. Štiembas lādiņas, ko mēs Latviju izmantojam, viņi arī var iedarboties divas veidas. Vai nu tiešais trāpījums, vai nu mēs uz lādiņa varam uzlikt attalumu un viņš spraks vīrs pretnieku pozīcijām. Tām lādiņam iekšā 800 bumbiņas un plus papildus štembas dot pats korpus, sprakstot, sadaloties uz štembam. Kā arī mēs varam izmantot viņu dūmaisiegu uzlikšanai un ir apgaismas lādiņa arī ir mums. Mēs varam arī apgaismot
ar noteiktiem attālumiem. Lik dūmu aizsegu. Tīšsim plīts. Un, principā, no kaujas slādiņiem tas arī viss. Protams, mums arī ir vēl mācības slādiņi. Ja, to, ko šodien karavīri šāva, tas ir praktiskais slādiņš. Pilnīgi tas pats, kā īstēm, vienīgais viņam nav spradzens gala. Lidojam trajektorija, efekts izlidojot, drošības zona aizmugurē, tas gāzes viss lido. Un... Jā, runājot par drošības zonu, tas nozīmē, kā aiz viņa stāvēt tiešā tūmā nedrīk. Jā, drošības zona viņam uz aizmugurē miera laika 70 metri. Nekas no... 70? 70 metri. Tas ir pamatīgs attālums. Jā, tas ir miera laika, nevar atrasties aizmugurē dzīves būtnes. Bet kā apstākļos? Kaujas apstākļos 20. Nedomā, nē, doma gan, tāpēc, ka sekas varbūt diezgan nelabas. Ja? Un tie 70 metri, kaujas apstākļos 20-25 metri, nu it kā var šaut. Bet kas ļoti svarīgi, viņam aizmugure gan miera apstākļos, gan kaujas apstākļos nedrīkst atrasties tuvāk pa 5 metriem lielie vertikāli priekšmeti. Smagas mašīnas, sienas. Ja viņi būs tuvāk pa 5 metriem, tad, principā, cieties arī šāvējs. Kāds ir attālums, kādā var šis ierocis? Jā, tā kā es teicu, ka viņš ir daudz funkcionāls un visādi veidi lādiņus mēs izmantojam. Attālums atkarīgs no izmantota lādiņa. Pieņemsim štemba lādiņam, mēs varam šaut uz vairāk tādiem gariem gabaliem, ja? 600-700 metri varam šaut. Ja? Bet ar kumulatīviem lādiņiem tas attālums mazāk jau. Efektīvais nu, būs 400, ja stacionārais mērķis, tad 500 metri kaut kādi. Ir kaut kādām speciālām īpašībām jābūt, lai pārvarētu? Pat nē, bet, viņi, bet kaut kādas īpašības ir, kas viņas tomēr visas vieno. Un... Un šeit, šajā ansamblē, man liekas, tādi īpaši radoši un atvērti cilvēki. Tāds hobijs, kas vieno karavīrus. Ģirtu Savinu, Janu Vilsonu, Edmundu Svenču un vēl kādus 10 cilvēkus, kuriem ar armiju nav sakara. Hobijs nav tradicionāls armijai. Tradicionāli būtu, ja viņi brīvajā laikā nodarbotos ar sportu, piemēram, cīņas veidiem vai smagumu celšanu. Ja hobijs būtu šaušana, paramilitāras spēles, piemēram, paintballs vai airsofts, un tad viss būtu savās vietās, bet viņi dzied. Pie tam nevis kūrī, lai varētu piedalīties dziesmu svētkos, bet ansamblī. Un dara to vienkārši tāpēc, ka patīk. Tātad, mēs esam redzējuši, ka jūs lecat ar izplētni, jūs ejat medībās, tie ir jūsu hobiji tādi. Un šodien mēs jūs satiekam ansamblī, jūs dziedat. Kāpēc tā, kāpēc vēl pie visa tā, ko jūs darat, vēl ir arī dziedāšana? Redzat, tā dzīve ir tik īsa, ka viņā ir jāpaspēj viss kaut kas. Un jāsaka tā. Kad latvietis jau izsenis ir bijis liels dziedātājs un karavīrs ir sevišķi. Jau no pašas sākotnes, kad mēs ienākam tādā vietā, kā mūsu Nacionālā akadēmija, virsniekam nākošajam tiek mācīts dziedāt.
Mums kādreiz bija tādas vakara pastaigas, kad rotas ārā gāja sacensties būtībā viena ar otru un izdziedāt kārtīgi balsis pirms iešanas gulēt. Tad, nu, tas ir palicis man arī ne tikai no armijas, bet arī vēl no skolas gadiem, kad es dziedāju kamerkorī un vairākos citos koros, gan arī baznīcas korī paspēju padziedāt. Un dziedāšana palika uz sirdī un palicis viens no hobijiem, ko man tad ir izdevies būtībā arī veikt tagad dienesta laikā. Es domāju, ka mēs katrs sirdī esam mazs mākslinieks. Un tā varbūt tās ir tā sirds kreatīvā puse, kas vēlas izpausties arī šādā veidā. Un kā jau es teicu, dziedāšana jau nav kaut kas sievišķīgs vai kaut kas tāds. Tas tikai lieta, kas papildina cilvēku. Strādājot armijā, lielākā vai mazākā mērā, tu saisties vairāk ar fiziskām aktivitātēm. Un tas garīgās pieprasījums iekšējies pēc garīgām vērtībām man sevišķi nāk ārā ļoti spēcīgi. Līdz ar to biju ļoti priecīga, kad man aicināja piedalīties šajā tajā ansamblī. Nu, Ģirds Saviņš ir kā to iesāka pirmais. Jā. Viņš dzirdēja vairākas reizes, kad es pasākumos minēju to, ka man ļoti pietrūkst, ka es vienmēr esmu dziedājusi un es gribētu to darīt. Un es meklēju variantus, kur to varētu. Un to viņš teica, nu, nāc pie mums. Feins kolektīvs, kompetenti pasniedzēji. Un kāpēc nē? Aizgāju. Un man jau patīk. Kāpēc jūs aizgājāt uz armiju, ja jūs esat mākslinieces dvēseli? Pienāca 18 gadi, pabeidzu vidusskolu. Man bija izvēle tātad doties tālāk pa mūzikas līniju, jo mācījos arī mūzikas skolā. Vai iestādējis akadēmijā. Nu, tad tajā brīdī nolēmu, kad muzikantiem jābūt kaut kam izcilam, lai tu Latvijā varētu izsisties, un es tajā brīdī tādu nejutos. Un sievietei, meitenei, tas tā armija tā vilināja, likās kaut kas baigi feins, krūts, un es tur izcelšos. Un sākumā, jā, es panesos uz to, ka tas varētu skaisti izskatīties. Un tagad jau esmu tā saugusi to armiju, kad es nevar iedomāties, ko es citu varētu darīt. Cik sen jūs jau esat armijā? 10 gadu? Šis jau ir 12. Aizgājis. Atgriežoties pie tam, spējām tomēr uzdrīkstēties, pieņemt lēmumu, izdarīt kaut ko kreizī vai tādu, ne tādu, kas ir pieņemts karavīru vidē. Es domāju, ka nu, nav daudz karavīru, kas, lai gan ir ansambļi, karavīru dzied, zemesargu dzied, bet nu, tomēr... Nu, tā ir drusku savādāka barjera, ja? Tā ir tāda. Tā ir, jā. Nav raksturīgi vai tas, es nezinu no kādiem laikiem, kur tās robežas ir palikušas un kāpēc tā ir, ka nu, kaut no tā tagad karavīrs ies un dziedās un viņš taču ir pa mežiem skrējies un šāvējis un plēsies, vai ne? Un tas dziedāšana tā tomēr ir tāda savu veida māksla un jābūt mazliet mākslinieckam it kā, vai ne? Tas tāds pieņēmums ir. Bet ja mēs paskatāmies vēsturē, tad īstenībā arī vēl vikinga laikos un kuršu laikos tā bija goda lieta seniem kursietim būt par bardu, jeb par dzejnieku, kas varēja, teiksim tā, dzejot, kas varēja labi atstāstīt, nu, tajā pašā laikā latvieši vienmēr ir dziedājuši. Viņš arī varēja vārsmot, jeb dziedāt. Tāpēc es neuzskatu, ka Latvijas karavīram tas būtu tāds kā mums smīkņājums par to, ko viņš dzied. Nē, tas nāk no vecām tradīcijām. Tev ir kaut kāds tāds sapnis vēlēšanās būt arī dziesmu svētku lielās sestrādes? Un... Zini, esmu dejojis ilgi visu skolas laiku tautiskajās dejās. Es zinu, kas ir dziesmu un deju svētki. Es zinu, caur ko ir jāaiziet, lai līdz tiem nokļūtu, un es zinu, kādi viņi ir paši. Bet neatzīšos sapnis tāds nav bijis, bet tagad, kad tu tā saki, neuzskatu to par neiespējumu. Kāpēc gan ne? Varbūt kādreiz mēs arī varētu iet uz lielā skatuves. Šana ir, bet nu, kaut kam jāpārkāp pāri. Man liekas, šie divi puiši ir pārkāpuši. Un
Man liekas, viņi ļoti labi jūtās un lepni ar to, un mēs arī. Jāna, jūs prāt? Jāna, pavisam nesen dzied, bet ļoti labi. Ļoti ātri iejūtās kolektīvā, un man liekas, ka viņai šeit patīk. Raidījumu arhīvu varat redzēt interneta vietnē www.sargs.lv.